Kā iespējamās ekonomiskās sankcijas ietekmēs eksporta tirgu uz Krieviju, kā cietīs uzņēmēji apus robežai? Par to asas diskusijas raisījās tikko notikušajā Madonas novada uzņēmēja fórumā. Plašāk par to mūsu kolēģi no Vidzemes televīzijas. Liela vērība fóruma gaitā tika veltīta tieši gaidāmajiem atbalsta pasākumiem nākamajā plānošanas periodā. Kā norādīja Latvijas investīciju attīstības aģentūras pārstāvji, Latvijas ekonomikas panaceja ir eksports, kas jau šobrīd sastāv ap 60% jeb 13 miljārdiem eiro no iekšzemes koprodukta. Lai arī Latvijas lielākais partneris ir Eiropas Savienība, uzņēmēji izsaka bažas par ekonomiskās attīstības plāniem ar Krieviju. Ja šādas sankcijas tiks noteiktas, tad viennozīmīgi Latvijas uzņēmēji cietīs. Un Latvijas preču piegādes vai nu samazināsies, vai nu tiktu pārtrauktas vispār, bet tas, ko mēs noteikti varam palīdzēt, un arī palīdzam jau šodien, informāciju par eksportu, par dažādiem eksporta tirgiem, jo eksports nebeidzas un nesākas tikai, piemēram, Krievijā. Vinete ir neliela šūšanas uzņēmuma īpašniece, kas tikko atgriezusies no uzņēmēja darbības izstādes Maskavā. Radušies pirmie kontakti, taču, ja tiks ieviestas sankcijas, partnerus nāksies meklēt tikai Eiropas Savienībā. Vēlētos, lai viss tomēr nokārtojās un kad ir iespējams strādāt ar Krieviju, jo tas ir tiešām liels plašs tirgus, kur var izvērsties. Jo viņi ir tik dažādi un tik raibi, ka tur savam produktam var jebkurš atrast noietu. Savukārt ilgadējais kokapstrādes uzņēmums Norte uzskata, ka sadarbība ar Krieviju veidot ir grūti, tās neprognozējamības dēļ. No Krievijas uzņēmējs iepērk koksni un uzskata, ka sankciju rezultātā cietēji būs arī Krievijas pierobežas reģionu uzņēmumi. Zāģētavas viņiem ir un principā, cik es zinu, viņas lielāko tiesu visas šeit pie Baltijas, teiksim, apgabalos savu produkciju realizē uz Baltijas valstīm, liela daļa uz Igauniju, tāpat uz Latviju, tad, nu, tas ir arī ekonomika, teiksim, krīzes situācija šiem uzņēmumiem Krievijā. Tomēr uzņēmēji cer, ka veselais saprāts uzvarēs un ekonomiskās sankcijas netiks ieviestas. Dzintra Stradiņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.